Zinām, ka pie mums šīs dienas būs vasarīgas siltas, bet svarīgi arī aplūkot, kas tad notiek citviet, arī ārpus Latvijas robežām. Daudzviet Eiropas dienvidos valda ļoti karsts laiks un gaisa temperatūra pārsniedz plus 40 grādus, līdz ar to Itālijas dienvidos un arī Balkānu valstīs ir spēkā augstākās pakāpes brīdinājums par gaidāmo karstumu. Starp citu, pavisam nesen 11. augustā parādījās ziņas, ka vidusjūrā virsmas temperatūra ūdenim ir sasniegusi 28,6 grādus un vietām gan Spānijas, gan Francijas, gan arī Itālijas piekristē ūdens temperatūra varētu būt pat ap plus 30 grādiem. Un daudzviet arī šajā karstajā un mitrajā gaisa masā veidojās ļoti spēcīgi negaisa mākoņi un lūk arī būs kadri no Spānijas. Jūs arī jau pirms tam nedaudz ieskicējāt, varam redzēt, ka ielas spēcīgo lietusgāžu dēļ ir pārvērtušās tiešām par upēm, un šie kadri ir kā no kādas dabas katastrofu filmas. Postījumi noteikti tiks vēl apzināti, tie ir gan lieli, bet iepriekš, kad arī Spānijas salas ir skārušas, spēcīgākas lietusgāzes ir bijušas situācijas, kad bojā iet arī cilvēki. Nu, jācer, ka šoreiz viss ir bijis labi, un nekādi citi tādi lielāki kaitējumi cilvēku veselībai nav nodarīti. Pie mums arī brīvdienās vietām sagaidīsim lietu, to varētu pavadīt arī pārko negaisa, bet nu, laikapstākļi būs krietni mierīgāki. Arī šajā rītā laiks ir lielākoties saulains un sauss, pūšlēns vējš, un vēsākais laiks vēl aizvien ir Vidzemes augstienē, tur gaisa temperatūrā plus 10 grādiem, citviet jau kļūst arvien siltāks. Un dienā maksimālā gaisa temperatūra sasniegs plus 24, plus 29 grādus, nedaudz vēsāks piekrastē. Bet dienas otrajā pusē vietām Latvijā varētu īslaicīgi uzlīt galvenokārt Latvijas centrālajā un austrumu daļā. Iespējams, ka pa kādai lietuspilē nopilēs arī Rīgā, gaisa temperatūra būs ap plus 24-27 grādiem, bet prognozes liecina, ka ar vasarīgu siltu laiku aizvērtēs arī brīvdienas, bet arī tad gan sestdien, gan arī svētdien jārēķinās ar īslaicīgu lietu un iespējams arī negaisa.